spēle starp Kurbadu un Zemgali. LLO. Viņam jau piecās spēlēs pēc kārtas, bet Zemgali izdevies tik tiek pumiem. Teicams un metiens, bet pāri vārtiem Freimans. Augstkalns tiek sagaidīts ar spēku paņēmienu. Johan solo reids, bet tiek viņš apturēts šeit. Labi nospēlē Grundmanis, bet kļūdās pēc tam piespēlē. Ātrumu uzņem Hardmanis, iziet viens pret viens un teicam iespēja, bet neizdodas viņam to izmantot. Cipuls ar Rīgu vēlreiz. Un te Rīgošets un Marti 1-0! Cimermans dodas protestēt, rāda, ka vārti gūti ar roku, bet Gurbets tikmēr priecājas. Skatāmies vēlreiz Cipuls. Vēlreiz Komjakovs šajā saucamajā pusborta pozīcijā. Rīpa vārti priekšā Mīsjus un neizdodas nogādāt Rīpu viņam līdz Bernhardam. Bet tagad bīstams pretuzbrukums Upītis. Piespēl Cipulim. Metiens un ērtās atveriem tiek ar to galā Cimermans un pēc tam arī piespiežu Rīpu. Tur gan trūkst ātrumu un tāpēc arī nekas bīstamāks neizveidojās. Tagad iegūta Rīpa, bīstams moments, metiens bloķēts, tas tiek vēlreiz iespēja Rīpčiks. Un savalda Rīpu arī aiz pretunieku vārtiem, bet piespēl tiek pārtverts, bīstams pretuzbrukums. Prūsis pats krīt, sanāk piespēl, bīstams un moments. Žohovs. Jākobsons pazaudē Rīpu. Rancevs dodas uzbrukumā, slido ap vārtiem, bet vārti izgrūsta no vietas. Laukumā, protams, pirmais piecinieks laukuma saimniekiem. Cipuls atkal sāspēlējis un tur sprogs vārti priekšā vārti 2-0! 15 sekunžu laikā izdodas realizēt skaitlisko vairākumu Kurbadam. Jānis Sprucs vārtu priekšā nospēlē vienkārši un tāpat laikā ļoti eleganti un izdodas viņam dubultot pārsvaru pielikt nūju un Rīpa vārtu devītniekā. Vārtos un tas parāda vien to, ka hokejs ir ļoti neprognozējama spēle. Te cīņa vārtu priekšā mēģina iepaktīt Rīpu vārtos Mānieku, tur arī asumi. Reisajā malā Gipters Upītis, vēlreiz Upītis, ietur pauzi, piespēles, sprukts vārtu priekšā, tur cīņa. Bet atkal fiksēta spēle. Vārts ar laukumā. Sprukts saskrienās ar... Tālāk Blūks, augstkants metiena pozīcija, bīstams metiens un sāpīgi trāpa Rīpa Cimermanim. Paliek viņš guļam uz ledus. Visu spēku. Un arī dvēseli ielikt šajā metienā augstkalns. Veiksmi nav obligāti jāpērk loterijas biļete. Te cīnās jau zemgaliešu vārtu priekšā bīstams moments. Un te var būt izgains viens pret viens. Hartmanis bīstam piespēl gar vārtiem tā cauri neiziet. Pie savas zilās līnijas, uzreiz uz priekšu piespēle, vēlreiz Zemgales mēģinājums, bīstams mētiens. Pārsteigts tiek čalpa, bet tomēr spēja viņš Rīpu atvairīt. Sprukts, gaida Cipuls, sagaida piespēle mētiens, garām vārtiem neizdodas izcelties Mārtiņam Cipulim. Štāls, tātad ceturtais virknējums, te bīstams Zembergs. Gar vārtiem neizdodas pielikt nūju Rēdliham. Šoreiz viņiem tas neizdodas. Rancevs viens pret vienu ar Gelāži. Krīta Rancevs un noteikuma pārkāpums. Rēdliks nemaz tik bieži. Nav manāms vārtu priekšā. Toreiz tur nonāca, kad Gipters uz rēciem tiec. Bīstams lēties vārti 3-0! Mārtiņš Gipters gūst savus pirmos vārtus šajā te sērijā. Latvijas čempionāta rezultatīvākais aizsargs pasaka savu vārtu, teicams metiens augšējā stūrī. Un vēl jāspēlē 10 minūtes. Un, ja pacentīsies, vēl var izglābties. Te bīstams moments Puškarjovs garu vārtiem, bet nav neviena, kas pielikt punktu. Trim vārtiem izcēlās trīs reizes. Gan Jākobsons, gan arī tagad bīstams moments izgaidz un čalpa!
Uldis Čalpa vārtos rāda brīnums un paldies viņam par to, pasaka Upītis. Uz priekšu uzreiz Joņo Zemgales hokejisti. Pret uzbrukums mētiens Čalpa atvēra atlāks īrība vārtu priekšā un tur Zemgalē izdodas gūt vārtus. Skatāmies vēlreiz situāciju atkārtojumā. Žoho mētiens, tur vārtu priekšā Jākobsons neizdodas viņam. Mētiens rīpa vārtu priekšā un Žohovs ar kāju. Jā, gūst vārts viņš ar kāju. Tur arī Cimermans mēģina pats saviem spēkiem notīrīt vārtu priekšu, iedomā kā viņš sprukta. Sprukts no vārtu priekšu un tur tuvu tam Kurbats, lai vēlreiz realizētu vairāk. Un Freimaņa mētiens pāri vārtiem. Reliks pie rīpas un līdz ar to Kurbats izcīna otro sauso uzvaru. Pusfinālā sērijā Kurbats panāk 2-0 pret Zemgali LLO.